Viens no būtiskākajiem elementiem, ko Andžejam Pasišņikam vajadzēja uzlabot, lai viņa vārds nopietnāk izskanētu NBA apcirkņos, bija fiziskās formas uzlabošana. Pagaidām tas bija viņa ahilleja papēdis. Vasarā vairāk nekā 3 mēnešus Pasišņiks fiziskās sagatavotības trenera Ivo Erdmaņa vadībā aizvadīja 120 treniņus, kuru laikā veica būtisku uzlabojumu šajā aspektā. Un tā kā viņš pirmā reize atnāca, protams, viņš zālē nevarēja normāli ienākt, bija jāpietupjās pie durvīm. Jā. Tik garš, ka es tik garu cilvēku nekad dzīvē nebija satnicis. Tad kā saka, iesildījāmies un apstījos, ko viņš var, un sapratu, ka viņš nevar neko. Vai vienalga elementāras leciens, ko tu nevar izdarīt, ja tev netur ne pēdi, ne gurni, ne pilnīgi nekas. Un kad tu saproti, ka tu viss vasaras karumā esi pasrādājis labi, un ka tu vari to stienu beidzot pacelt, ka tu vari to hanteli beidzot uzspiest vai arī uzcelt, ja? Ka tu vari uzlikt tā, kā es vēlos, būt tik eksplozīvs, kā es vēlētos, varbūt vēl eksplozīvāks es gribētu, lai viņš būtu. Strādājot ar Andžeju, Erdmanis īpašu uzmanību pievērsa kāju darbībai. Ļoti daudz jātais tieši ar vingrinājumu ar vienu kāju, jo tev sanāk basketbolā gan piezemēšanās, gan kā saka, kāju sānu darbība visu laiku sanāk. Daudz uz viens kājas būt, un lai tev būtu stabils, lai tev strādā potīti cels un vispārējais, tad ir jāstrādā. Pielikām kāju spēku un ātrumu, un līdz ar to arī eksplozija parādījās, un ar izturību, jo tādu treniņu aizvadīt, es domāju, kā ar mani nostrādājot, nevar izpildīt, ja tev nav izturības. Ja? Tad, ja tev teica, ka pirmajā treniņā jāguļa kājām gaisā, tad 120. Treniņā tu izej ārā laimīgs. Ja? Gan viss buču man iedod par to, ka tu esi priecīgs un no emocijām un endorfīniem uzlādēts. Ja. Par Andžeja debiju NBA īpaši priecīgs bija viens no viņa pirmajiem treneriem – Nikolais Mazurs, kurš ar basketbolistu arī šovasar strādāja individuāli. Mazurs uzsver, ka Pasišņiks ir patiesi talantīgs un tehniski meistarīgs spēlētājs, kuram savu potenciālu līdz šim liedz realizēt tieši fiziskā sagatavotība. Patīkam redzēt viņu progresu, un par Andžeju īstenībā vislielākais prieks, jo viņš, ja viņš tiešām strādājas visu to laiku, lai arī kā tur vienmēr atradīsies kritiķis, kas jau kaut kad jau tur jau, kad viņš bija VF laikā, tur visu kaut ko ir runājuši, tur norakstījuši vēl kaut ko, bet pacietīgs darbs un ticības saviem spēkiem vienmēr atmaksājās, un man liels prieks, ka viņš daudz ko izmainīja sevi arī kā cilvēks, un savās dienas iemaņās, un tāpēc, kad viņš nolika visu pie malas, lai sasniegtu to rezultātu, viņš to ir panācis. Andžejam pirmam kārtam, lai pierādītu sevi un būt efektīvam un palīdzēt komandai uzvarēt, ir jārealizē savas iespējas apkārt grozam. Jā, teiksim, ja mēs skatāmies uz viņa augumu, tad uz viņa garumu, uz metienu augstumu, kurā viņš var izmest metienu, tad praktiski viņš var izmest metienu pārmest pāri jebkuram spēlētājiem. Viņam jāmācās ir dabūt labu metienu amplitūdu metienā, ātrās kājas, lai metiens būtu ātrs, lai pēc piespēles, teiksim, kad mazē iedot piespēles uz rolu vai atmetās viņam, lai viņš būtu gatavs ātri pieņemt lēmumu, man ir labi procent realizēt šādas metienas. Viņš vislabi met soda metienas. Otram kārtam viņš labi kustās uzbrukumā. Viņš ir ļoti aktīvs, liekot blokus, rolojot iekšā, un viņš vienmēr meklē labu pozīciju, lai mazie spēlētāji ar bumu viņa varētu atmesties. Ja? Un arī šonek bija laba epizode, kad Dāvis Bertāns skrēja no bloka ārā un iedēja Andžejam uz tādu short roll piespēli, un Andžejs realizēja metienu. Tā kā īstenībā tās ātrās kājas, kas viņam tagad ir, ko tagad var pamanīt šajās spēlēs, un ātrie lēmumi ar pārliecību, saņem bumbu, viņš ātri izmet floteru pusāķi, teiksim, apkārt grozam, tie ir viņa punkti, un tā ir viņa iespēja sev pierādīt. Jo viņš ar labāku procentu realizēs tāds metiens, jo viņš būs vērtīgāks pirms komandas, un viņa cena augsta.